Dienā, kad atzīmējam otrā pasaules kara beigas Eiropā, Rēzeknē un Daugavpilī pie vairākiem pieminekļiem un kapos sagūla sēru vainagi. Rēzeknē padomju apbedījuma vietās visas dienas garumā noliek ziedus. Daugavpilī tieši šodien gulst astoņās otrā pasaules kara upuru piemiņas vietās un tur novērota lielāka pulcēšanās. Valsts policija informē, ka gan šodien, gan rīt strādā pastiprinātā režīmā. Mēs patstāvīgi uzraukam informāciju publiskā vidē un internetu resursos, un, lai gan šobrīd nav tādas tieši informācijas par iespējamām provokācijām, tādas izslēgt, protams, ka mēs nevaram, ja parādās kaut kur pie šiem bijušajiem padomju pieminekļiem kaut kāda zieda šīs dienas laikā līdz pusnaktī, tad skaidrs, ka mēs to netraktēsim īpaši kā šo administratīvo pārkāpumu, bet jebkurā gadījumā mēs neatbalstam un netaisnojam šādu rīcību, un pilnīgi noteikti šāda rīcība visticamāk ir nosodāma. Ziedus jebkurā gadījumā, ja noliek arī nevajag nekādā gadījumā kaut kādā stilizētā formā izrotā. Valsts policija vēlreiz atgādina, ka rīt 9. maijā pastiprināti tiks uzraudzītas vietas, kur nojaukt padomju režīmu slavinošu objekti. Aizliegta jebkāda piketu, gājienu vai pulcēšanās organizēšana. Ziedu nolikšana iespējama individuāli tikai apbedījuma vietās. Turklāt līdz 10. maija 7:00 no rīta aizliegta pirotehnikas izmantošana.